Labdien, labrīt, labvakar! Čau! Man šodien ir viese. Vieses, pie kuras es esmu ciemos. Mēs taisīsim. Kurš trešais? Vienā pielaidiet, Alīna. Suns jāielaiž otru. Ir trešā Ziemassvētku rotājumu daļa. Un šo uztaisīsim kaut ko pavisam elementāru. I'm back. Tā, nu. Lai gēdzīgi sākumi. Čau! Šodien ir... Nu, krač būs tāds video. Jā, kā tā jādzīvo. Trešā Ziemassvētku rotājumu daļa. Pēdējā daļa. Un... Mēs taisīsim trešo rotājumu beigu ar manu viesi Alīnu, pie kuras es esmu ciemos Jūrmalā. Bet. Un tāpēc arī šis video kavējās. Man viņš jau šodien ir jāsamontē. Vai jums ir viena diena laika, lai es varētu arī uztaisīt tādus rotājumus? Pagas savas eglītes. Kaut kas pavisam elementārs. Mēģināsim, skatīsimies. Es atkal ņemšu krāsotē papīru. Nesam ko striķīti, neforšā līme, it kā līpa, kas it kā nelīpa, Riki! Jā, un šķērs droši vien līdz, un tas ir arī viss. Mums būs grupa darbs. Tur sanāk, ka ir vajadzīgas divas tādas zvaigznītes, tad viņus tur salīmē kopā, un tas sanāk rotājums. Vispirms mums vajag dabūt vadrātu no šī. O, deg! Tā ir radiators. Tu var pasfilmēt ar manēju no malas. Sakalni mācīšu to kādā tā. Nu, jā, ka nemāju. Šā. Uz rokam. Ah. Ok. Bet no augšas? Jā, nu. Vai šitā vai tā? Nu, horizontāli, tipa, lai redz mums rokas. Man tagad vajag dabūt kvadrātiņu. Ja man nav taisnulēņa trīstūra. Nu, kaut kas kvadrātis. Tu filmēji? Vienkārši DIY. Mums būs 12x12 cm kvadrātiņu divi. Kādai kāja? Man arī. Nereāli vienkārši. Mums normāli kuriem? Mums tā nav. Un sanāk, Alīna būs kadram. Es izgriezīšu tajā. Tu varēsi patī tur salīmēt. Sasā salīmēt. Ir kvadrātiņš, un tad mēs viņu izgriežam. Un mums ir divi kvadrātiņi. Viens Alīna jau viens mani. Vai tad tu tēt loki? Man bērns. Uzskrīti no krāsli. Tā kā tagad šitā. Nāc vēl vienu diagonālu to parādīs. Un tas iztais kaut kā... Nu jā. Un tad sanāk. Un kaut ko tur iegrieza. Iegrieza. Tikai kur? Viņa iegrieza nevis šitajos, bet tā kā šitajos. Iegrieza līdz pusei. Bet viņa apmēram tur iegrieza. Viņa neko nemērīja. Re, kur šeit, bet ne tajās diagonālajās. Līdz pusē ir jāiegriež? Vai tikai četrās tad? Jā, viņa apmēram iegriež. Tad sanāk, šie ir jālo šajien aizloki. Ir tā? Jā, tā kā līdz tā vidējā līnijā. Un arī tās stingri? Jā, un pielokiņi. Tā, un otrs arī? Jā, labāk. Nu, karači. Nu, es domāju, cilvēku saprat. Tad katram tā ir jāizdara. Te ir jāuzliek līmīte virsū. Un tad viņš tāds šiks, viņš tāds 3D. Jāpaņem katrs tā. Ā, bišķi pa tālu vienīgi es iegriezu. Viņi nerādīja, cik ir jāmēra. Visiem tiem ātrajiem videoklipiem mīnus, kad parāda. Ātri parādīja, tā kā jā, viss skaisti. Bet tad, kad tu pats gribi taisīt, tad... Jā, tās detaļas mazās. Nekas nav sapotams. Svarīgākais tiek izgriezts. Bet šeit viss tiek parādīts, kā ir jādara. Jā. Jau veidojas tāda kā zvaigzne, un tad te ir jāuzlaik vienalga, kurā pusē līme, un jāizlīmē. Param vaļā līme, kur jūs jau pazīstat. Viņa tur līmē karsto līme. Es domāju, šis jā, ir labāk ar karsto līme, tev viņš uzreiz saķer. Jā, jā, atrāk. Iztiksim to, kas mums ir. Nu, postojas. Krasā. Nu jā, bišķiņ čakrēstas, ka te ir iegrieztas pa dziļu, bet nu, otra būs smukāka. Otra tu taisīs. Arī kisastīsim. Postījās. Veikalā. Tu kā veikalā, bet es reāli tādu, ne šito iepriekšē, ko es taisīju no cepam papīra, es tādu tikai lielu redzēju juskā. Nu, cik bija? Viņi ir jāpikla par 15 eiro. O, wow, tu jau biznesu. Protams, čakars bija nereāli. Nu jā, tiem, kuriem es linkumus taisīju. Nu jā, labāk nopēr. Kā Jūrmalā kurina, nu tad viņi dārgi maksā par šito karstumu. Tā ir vēl, ne? Nošim. Mums dzīvoklī ir tā, ka mēs, mums ir tik silts, tik cik mēs sakurinam. Šķiet tik
aizmēr. Tas notiek. Tas notiek interesants. Tas notiek ārā. Kas šo? Posti. Viņš ir riktīgi. Pos. Nē, viņš mājās man arī pie loga vislāk sēž. Bet pasties tur, kur remontē. Viņam interesanti. Laki. Kas tur ir ārā? Nē, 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 sēdi. Bija labi, es atvainojos. Sanāk šāda te zvaigznīta. Bet reku var redzēt, ka vajag laikam tomēr mērīt, cik tā kā dziļi tiek iegriezts. Un to nerādīt tajā video, ko, ka tā vajag darīt. Mēs to tagad zapratām, ka tā vajadzēja darīt. Jo realistās, nu, viņa šķība. Nu, tu teikt, vajag otru tādu. Vai pamēģinu nomērīt? Loki. Paņem trīs, jā. Nē, jā, mums kvadrātiņš bija 12x12 cm. Un tad mēs paņemsim 3 cm. Tā kā uz iekšu otram tam, lai ir tas centrs normāls. Kā tev iespēdus jau skumija? Tev skaņa ir jauna. Rītīgi. Pagaisnīgi. Tu kā atgani to gaļu un šķiņķi, kas ir satīts tajā diegā. Vienkārši iegriez. Būs labāk nekā uz to brīvu roku. Tagad liekam līnītes šajās te vietiņās. Vienalga kurā pusē. Nu nē. Kā es nesaprotu? Nē, nē, ņem. Vienkārši šito liec pāri šitām. Un viņš tad redz, viņš tāds, viņš tā paceļās augšā. Un kā tu man... Un tev no iekšas jāieliek pirkstiņās. Ak, dievs. Bišķi paturi. Vo. Un tā vat ar visiem. Jā, iedzēs, iedzēs striķīti. Atkal jāuztais ir kaut kāda cilpiņa. Tāda. Jetix. Un īstē. Ak, dievs, tik ļoti redzam atšķirība. Mums pētē to papirs, mums pārtaisīt. Man šito reāli prasās pārtaisīt. Tad es pārtaisīšu šito, un tad mēs atgriežamies. Nebūs Jetix. Ir otra zvaigznīte pārtaisīju. Pralīna zvaigznīte. Un teikt, viņas ir jāsavieno, ja? Kaut kā tā. Jā. Un pa vidu vajag ielīmēt striķīti. Šis būtu vieglāk izdrāms ar karsto līmu. Mēģināsim šo pašu, un tad man vēl ir skočs. Jā, nemostrāmies. Skatīsies, ko nodarīk. Smērēšu tos galiņus. Mēģināšu kaut kā ielīmēt. Kaut kā es te viņus ielīmēju. Un tad vajag šito pielīmēt klāt. Kaut kā viņus salikt. Un turam un ceram labāko. Es šobrīd skatšu līmu, tā notiks. Nē, nekas nenotiek. Laikam es skoču. Skoču vajadzēs. Paņem. Jā, izirpaka. Turās. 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 Jā. Jā, re, kur skoču atspīdīm. Ļoti smuka zvaiznīga, ļoti elementāra. Jā, viņa teikt, bija šķība neizskatās paskaties. Jā. Nu, sanāk, vajadzīgi normāli līme. Es mājas salīmēšu. Nu, tad varbūt pārtaisīšu šito, es izmetīšu. Pārtaisīšu smuku un tad... Bet es gribēju glītē viss mantiņas ielikt. Un pēdējā video ielikt ar visām mantiņām. Tad, ja es šauk ar samantā video, man rītu vajadzīgs vēl viens kadrs mājās. Tātad man nebūs ar visām mantiņām. Jā, bet vienkārši šito var iekarnāt tādu kādu. Jo man nevis vienmēr dzīvē izdod skaisti. Jā, brūžāņi. Es šo nofilmēšu jūs eglītē un pārējais vienkārši ielikšu. Ielikšu pildītas.